Re, viss ēters ir te! Latvijas pašvaldības savienība norāda, ka no 1. jūlija, kad stāsies spēkā samazinātais atbalsts par Ukrainas bēgļu izmitināšanu, cita mītnes vieta būs jāmeklē aptuveni 3000 bēgļiem. Vienlaikus organizācija akcentē, ka kara bēgļu plūsma tuvākajā laikā var palielināties. Lai tematu skaidrot plašāk, mēs esam sazinājušies ar Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētāju Gintu Kamiņski. Labrīt! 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 Jā, vērtējot tā kopumā pašvaldības, kāda šobrīd ir situācija, cik lielas iespējas mūsu valstī pašvaldībās vēl ir uzņemt kara bēgļus no Ukrainas? Nu, mēs zinām, ka šobrīd vidēji dienā Latvijā ierodās apmēram 150-200 ukraiņu bēgļu. Un savukārt arī dodās projām, protams, uz mājām atpakaļ tiek 50-100 ukraiņu. Un attiecīgi, ja tā rēķina, tad vidēji 100 bēgļiem dienā ir jānodrošina vēl joprojām šis primārais atbalsts. Botas sasniegušas vai pat pārpildījušas ir pašvaldības, protams, Rīga, kas ir nu, ko mēs dzirdam arī regulāri šobrīd medijos, Rēzeknes novads, Alūksne, Gulbene, Ķekavas novads, Lūdzes, Saulkrasts, vēl var uzskaitīt, kas jau ir pārpildījušas. Ļoti tū Botas sasniegšanai, kas ir noteikts, Liepāja, Dienvidkurzem, Ventspils, pilsēta, Ventspils novada, Balvi, Cēsis, Olaina, Ropaži. Atkal tas ir nākošais solis. Un būtībā jāsaka, ka bieži vien arī ukraiņu iedzīvotāji, kas atbrauc, piesakās nakts laikā, kad mājsaimniecības nav sazvanāmas, un attiecīgi tas arī solis nāk tālāk uz pašvaldībām, kādā veidā tad nodrošināt šiem cilvēkiem, kas ir ieradušies un pie kuriem ir nepieciešama šī palīdzība. Jā, nu saprāt. Būtībā vēl joprojām pašvaldībām ir nepieciešami skaidri saprotami šie algoritmi par atbalsta sniegšanu bēgļiem, to starp cik un kādā veidā tiks kompensēts, lai nu, saprastu, kādā veidā tad var tālāk arī nodrošināt šo palīdzību. Skaidrs, ka situācija ir ļoti sarežģīta. Mēs pirms mirkļa arī runājām ar ārstu no Ukrainas, no Užgorodas, un tad viņš arī stāstīja par to, kāda tur ir situācija. Bet Lielo pilsētu asociācija saka, ka ņemot vērā šobrīd, ka no rītdienas samazināsies atbalsts, un jautājums, kur tad palikt bēgļiem, iespējams, ka daļu varētu izmitināt sporta zālēs. Vai tas ir tāds reāls scenārijs, vai pašvaldības tam tiešām arī gatavojas? Droši vien tas ir tas, kas ir pārunāts, kur var īslaicīgi izmitināt. Arī šobrīd tas īslaicīgais risinājums, kad bēgļi ienāca Latvijā, arī Rīgā viesnīcās, tas bija īslaicīgs pēc civilās aizsardzības plāna risinājums. Un ilgstoši tā nevar noteikti būt. Lai arī izmitinātu sporta zālēs vasarā, to varbūt izdarīt, lai gan mēs zinām sanitārās normas, cik grūti ir nodrošināt, lai būtu tās pašas iespējas nomazgāties, sporta zālēs, un lai iekārtotu šīs izmitināšanas vietas, nenoliedzami ir vajadzīgs arī aprīkojums tie paši matrači vai nu, papildus kaut kādas lietas. Un, protams, sāksies arī mācības skolās, un atkal šīs sporta zāles jau būs vajadzīgas. Bet tas ir, ja nav citu variantu, protams, kad jārisina arī šādā veidā. Jā, sarunas sākumā tā jau šķiet, ka jūs gan visu jauno novadu karti nosauksiet, kur šis Ukrainas kara bēgļu izmitināšanas maksimums ir vai nu jau sasniegts vai tūlīt klāta. Bet nu, šobrīd, kad tēma ir aktualizēta, Latvijas pašvaldības savienība šobrīd dodas arī nu, vai sarunājas gan ar atbildīgajām ministrijām, iekšlietu ministriju, pašvaldību lietu ministriju. Ko tad darīt? Kā risināt šo situāciju tiešām ilgtermiņā? Jo nu, tas, ko jūs jau runājāt, teicāt arī šis izmitināšanas iespējas sportzālēs, tas ir tāds īstermiņa, tas ir vasaras variants iespējas. Bet, nu, ko darīt ilgtermiņā? Ko runājat ar atbildīgajām ministrijām? Jā, vēl joprojām ir runas par šiem skaidriem noteikumiem, ko tad, kādā veidā tad valsts uzņem šos bēļus. Protams, pašvaldības šobrīd arī nevis gaida, kad tiks pieņemts lēmums. Šobrīd arī pašvaldības no savas puses papildus pieņem lēmumus par papildus līdzekļu piešķiršanu. Gan Rīgas pilsēta pieņem lēmumu, ka mēs zinām divus mēnešus, ka vēl varētu nākt talkā un nodrošināt. Daudzas pašvaldības šādas lēmumus pieņem, protams, gaidot arī, ka šie līdzekļi tiks atgriezti budžetā, jo tas tiek atrauc no kādas citas arī jomas, kur līdzekļi nepieciešami.
Ja nav cita risinājuma, tad šodien ir, lai nodrošinātu, kamēr nav pieņemts savādāk lēmumu, būtībā ir jāatgriežās, lai nodrošinātu šiem cilvēkiem iespēju dzīvot, ir jāatgriežās pie līkuma summu pārskatīšanas. Būtībā ir jāatgriežās pie iepriekšējās kārtības ar izmitināšanas vietām ar šiem 15 eiro diennaktī. Tur, kur nevar nodrošināt par mazāku summu, jo ar pašvaldības meklē šīs iespējas. Tā kā, nu, ir faktiski, šobrīd mēs gaidām risinājumu, kāda būs tad jaunie spēles noteikumi no valsts puses. Kāda ir pašvaldības savienības aprēķina par kādu kopējo finansējumu šobrīd tad būtu runa, lai kompensētu arī tajā skaitā pašvaldībām izmantotos līdzekļus? Kopumā par uz priekšu droši vien tie būtu tikpat lieli, bet kopumā par martu, februāri, martu, aprīli, maiju pašvaldības ir lūgušas atlīdzināt nepilns 5 miljonus. Un acīm redzot, nu šādu summu arī nu, vismaz tuvākā laikā būtu nepieciešama arī tālāk. 5 miljoni tas ir par vienu mēnesi vai tas ir ilgākā laika periodā? Tā ir tā summa, ko pašvaldības ir lūgušas atlīdzināt no valstī ar Ukrainas civiliedzīvotāju izmitināšanu. Citu kādu praksi ar bēgļu izmitināšanu pašvaldībās ir, piemēram, mūsu kaimiņu valstīs Lietuvā un Igaunijā. Vai tur ir kas līdzīgs, atšķirīgs un varbūt tāds, kas varētu noderēt arī mūsu valstī? Noteikti tas būtu viens no tiem aspektiem, kas ir jāizanalizē un uz ko es arī personīgi esmu norādījis ne tikai Lietuvu, Igauniju, arī Poliju, kur mēs zinām, ka šī palīdzība faktiski nu, beidzās. Viņa nav vairs tik apjomīga, nav vairs tik liela, bet ir šie nosacījumi, cik tad samaksās un par ko samaksās. Varbūt arī mums valstī nu, pārāk sadrumstaloti nu, šie nosacījumi. Mēs domājam, to jomu nodrošināt, to varbūt ir nepieciešama summa, ko var valsts atļauties viena summa. Un tad mēs nodrošinām, protams, tā ir drošība, bet tā ir minimālās nepieciešamības. Un tad jau bēglis arī viņš zin, ko viņš saņems. Varbūt viņam jāstrādā, un noteikti būtu jāstrādā tie, kas var, lai nodrošinātu arī šeit savu dzīvošanu un iztikšanu. Bet pašvaldības savienība ir sazinājusies ar savām, nu tādām, kā māsas organizācijām, aprunājusies? Jā, protams. Kā tad jūs tur darat? Un kā ir labā praksa? Ne tikai ar māsas organizācijām, sistēma ir diezgan līdzīga, lai gan ir vietas, kur nosaka summas. Sazinājusies ne tikai ar māsas organizācijām, mēs šobrīd arī Briselē mēs runājam ar pārējiem kolēģiem, jo tās problēmas ir ļoti līdzīgas. Un faktiski Latvija, Igaunija, Polija ir tās, kas visvairāk šo palīdzību sniedz. Un arī vakar es šobrīd atrodos arī Briselē, un vakar mēs runājam par to, kad ir nepieciešama līdzekļi pārvirzīt no, varbūt pat arī no kohēzijas šīm valstīm, kur ir vairāk šie bēgļi un kur ir šī uzturēšanās nepieciešamība un tiešām par šo pašvaldību aspektu. Un šādā pozīcijā arī citas organizācijas, citu pašvaldību pārstāv, ka tas ir nepieciešams Eiropas līmenī arī noteikti nodrošināt. Vai tas šobrīd izskatās cerīgi, ka no kohēzijas fonda varētu dabūt finansējumu bēgļu uzturēšanai? Vakar arī sanāksmē piedalījās Eiropas parlamenta pārstāv, šāds jautājums šobrīd arī tiek izskatīts. Un vēl atgriežoties pie Latvijas, par civilās aizsardzības plāniem jūs arī nedaudz pieminējāt sarunas laikā. Nu, iepriekš tāda plašā kritika bija tieši šiem civilās aizsardzības plāniem, kad te darbojas tikai uz papīra. Kā šobrīd, kā veids ar uzlabošanu tiem? Ne tikai uz papīra, faktiski jau pašvaldības ir tās, kas nodrošina, lai tā vai cita problēma tiktu atrisināta. Par nākotni mums ir bijusi laba saruna ar jauno iekšlietu ministru, un kādā veidā šie civilās aizsardzības plāni ir uzlabojami, un es domāju, ka tas process arī tādā veidā notiks un virzīsies. Nu ko, lai tas process virzās tiešām raiti, jo tas ir ārkārtīgi svarīgi mums visiem. Paldies par sarunu šobrīd. Paldies. Paldies. Latvijas pašvaldības savienības priekšsēdētājs Gints Kamiņskis šorīt.